Labdien! Es esmu laimīgs cilvēks savos 40 gados, jo daru to, kas man ļoti patīk. Mana labā roka ir mūzika, mana kreisā roka ir labdarība. Šodien un šogad manam labdarības fondam, kurš ir nosaukts manā vārdā, ir 12 gadi. Tās mērķis ir palīdzēt bērniem, kuriem ir veselības problēmas, un vai grūtības iekļauties sabiedrībā. Kā arī organizēt labdarības pasākumus, koncertus, lai mēs varētu piesaistīt līdzekļus un tos novirzīt tieši tiem, kam tas ir nepieciešams. Cilvēki lūdz neiedomājamas lietas, īpaši Latvijā. Tāpēc bija jāizdomā kaut kāds karkas, kur mēs sākam un kur mūsu labie darbi beidzās. Nevienam cilvēkam tas nav pienākums nodarboties ar labdarību dot, tas ir tikai un vienīgi katra cilvēka sirds aicinājums. Es vienmēr mudinu cilvēkus lūkoties sev apkārt un palīdzēt tiem, kas ir mums blakus, vai tie ir radinieki vai kaimiņi, jo mēs cilvēki esam tā iekārtoti, ka mēs aģidamies tikai tad, kad ir notikusi nelaime. Nelaime manā ģimenē, vai kaut kur apkārt, un tad mēs sākam vērot. Es 3 gadus nostrādāju dienas aprūpes centrā Saule ar cilvēkiem, kuriem ir garīgās attīstības traucējumi un kādam arī psihiskās veselības traucējumi. Tas man bija liels mīlestības darbs, kuru es darītu vēl šodien, ja man atliktu tam laika. Man katra diena bija interesanta, mēs bijām jauni visi darbinieki. Mēs gājām, mēs degām par to, ko mēs darām. Es iemācījos Norvēģijā krāsu mūziku, ko arī iemācīju daudziem Latvijā. Mēs ieviesām atbalstīto darbu Latvijā, kur palīdzējām cilvēkiem ar nelieliem attīstības traucējumiem iekārtoties darbā un veikt kādus nelielus pienākumus kādā ātrās ēstuvēs vai valsts iestādēs. Mēs viņus saucām par eņģelīšiem, un tā viena no manām draudzinēm. Katru dienu, tad, kad es atnācu, viņa mani gaidīja, apķēra un teica, ak, tu manu morīti! Un mēs draudzējāmies jau visus tos 3 gadus, un man katru dienu bija ļoti interesanta. Un viena no tām bija, kad mana eņģelīte saka, tu zini, morīti, ko es tev gribēju teikt? Ka vakar pie manis atbrauc mans brālēns, Leonardo DiCaprio. Un es viņam izstāstīju par tevi, ka mums ir tāds burvīgs dziedāšanas skolotājs, un viņš teica, ka viņš vēlētos iepazīties. Tā bija tikai viena diena, un es, protams, saku, ka es nevaru, diemžēl, pie tevis aiziet, jo man ir mācības, man jābrauc, man jāskrien. Un tā, un nākamajā dienā jau bija George Clooney's, Michael Jackson's, Brad Pitt's, vārdu sakot, es iepazinos ar ļoti, ļoti daudziem slaveniem cilvēkiem. Tajā pat laikā es strādāju 10 gadus bērnamā par mūzikas skolotāju, es iemācījos griezt matus, ko vajadzēja tā kā palīdzēt bērniem bērnamā. Un tā bija mana tā kā ģimene, man bija tikai 16 gadi, un tā bija tāda liela dzīves skola šodien, ko es varu teikt, jo bieži vien cilvēkiem ir kaut kāds viedoklis, bet tā pamata, tā nav. Tieši tāpat, kā cilvēki runā par kaut kādām izrādēm, jau viens teica, visātrāk ir pārdot labu izrādi, jo cilvēki runā, nevis reklāmi. Ja? Tāpēc, lai nav tā, kad nebiju nepatika riebās, ja? Vienkārši ir viedoklis uzreiz un tā. Man ļoti rūp bērnu nami. Es vienmēr esmu par to, lai māsas un brāļi būtu kopā. Tādām iestādēm nevajadzētu būt vispār, bet viņas būs. Ja tagad kāds runā par to, kad tagad izņems bērnus un būs audža ģimenes, tad tās ir muļķības, jo lielākoties šos bērnus atdod atpakaļ tieši tāpat kā dzīvniekus šeit tad. Tā iestāde sauksies citādāk ne bērnu nams, bet jādara visi iespējamie darbi, preventīvie darbi, lai bērns netiek izņemts no ģimenes, lai tas būtu tikai galējais punkts, kā jau es ieminējos, tā var būt tikai un vienīgi nelaime. Mums pašlaik Latvijā ir dažādas akcijas, ziedošanas, un es esmu izdomājis, ka mēs esam tāda īpaša tauta,
Un nekur pasaulē, kur es esmu bijis, neesmu redzējis tik daudz kastītes, kur veikalā jāiemet vienmēr kaut kas. Es esmu apceļojis 40 pasaules valstis, un tāpēc izdomāju, ka mēs nav jāpainojās, nepatīk, ejam tālāk daram. Bet mums ir tāda latviešu trīsvienība. Dziesmu svētki, kapu svētki un raudamās dienas, ko es sauc par ziedojumām dienām. Tad nu katram ir jāpadomā, lai mēs neatmazgātu savu sirds grāmatvedību, kam tad mēs ziedosim. Vai vajag? Man vajag tieši 2 minūtes aprunāties ar cilvēkiem, kuri lūdz man. Jo viena ģimene bija atsūtījusi jau gatavu izdrukātu veidlapus daudz, kur bija izdomājuši, ka es aizdošu naudu, lai viņi nopirktu sev dzīvokli, un viņi bija aprēķinājuši, cik pēc 5 gadiem nopelnīšu. Es viņus nepazīstu, viņi vienkārši tā darīja. Man piedāvāja nopirkt 100 kilogramus ķiplokus, bet es veidoju pats un piedalos un dziedu apmēram 30 pasākumos gadā, ko es pats izdomāju, pats daru. Un ik pa laikam kāds man piezvana un paprasa, vai tu varētu nodziedāt. Jā, es varu, un es piedalīšos jebkurā labdarības pasākumā ar vienu noteikumu, ja visi, kas tajā piedalās, to dara bez atlīdzības. Tas ir mans darbs. Nav tā, kad es ieju lielveikalā un pārdevējs skrien un saka, Riku, viņš ir ar to skaisto balsi, ņemat visu, ko jūs gribat. Nu, nav tā. Bet es gribētu, lai tā būtu, jā. Jā. Man bija 16 gadus, mācījos 10. Klasē, mēs bijām 17 cilvēki, 4 puiši, 13 meitenes. Mēs svinējām Valentīna dienu. Un tas bija starpbrīdis, mēs puiši bijām sabučoti, meitenēm sadāvinājām ziedus, un atvarās durvis, un nāk viņa. Liela skolotāja. Un saka, kas te notiek? Mēs Valentīna dienu svinām. Vai tu vispār zini, kas ir Valentīna diena? Jā, tā ir diena, visu mīlētāju diena. Es pilnā mutē, man arī tad bija liela mutē, un es tik runāju un saku, jā, aizstāvu visus, visus, visus. Viņa teica, tā ir diena, kad sievietes uzmācās vīriešiem. Ko jūs tagad sakat? Kā, ko jūs atļaujaties? Viņa atveizējās un iesita man pa seju. No visu spēka. Es teicu, ko jūs atļaujaties, jūs man tikko iestāt. Bija klusums. Viņa teica tā. Kurš to redzēja? Es neesmu apvainojies. Es esmu visu aizmirsis. Bet es izdomāju, tās rumpumpeles sitiens man pa seju, kaut ko nozīmēja un atnāca kā bumerangs atpakaļ. Šī skolotāja saņēma 3 zvaigžņu ordeni. Un kas ir visforšākais? Es arī. Jā, uz ielas atpazīst, katru dienu kāds pienāk kaut ko pasaka. Es nejautāju, bet pasaka jābūt laipnam, pieklaigam un tā. Ik pa laikam lielveikalā aizmugurē rindā kāds dzied, kāda laimīga sagadīšanās. Un tā kā, lai es dzirdu, un man jāpagriežās un jāsaka, visiem veicas, lai kurē es eju. Nu tā kaut kā. Viens populārs ritmiskās mūzikas dziedātājs, kurš piedalījās kopā ar mani vienā mūziklā, beidzās 10 izrādes, bija ballīte, un es saku, man tikai jātaisās mājās, līdz dagpunktam man jātiek. A, kā tu brauksi? Es saku, es iešu tramvai. Tev nav mašīnas? Nē, man nav. Nu, katram tās savas prioritātes, kur es lieku to naudu. Jo vairāk ir, jo vairāk jādod.
Man ir ļoti labi draugi apkārt. Nevienmēr man vajag miljonārus, man vajag gudrus cilvēkus, kas palīdz fondā nāk, aizvest, atvest. Un es šim puisim teicu, bet viņam numurzīme ir viņa vārds. Un tad es sāku domāt, nu jā, kaut kā tur zīmēties, man jau var patīk kaut ko tur nu, spilgtāk uzvilkt citreiz, jo tā ir mana būtība, es tāds esmu, un tā ir gal galā man attieksme pret jums visiem. Un es teicu, tu zini, es varu būt nedaudz labāks par tevi, jo es dzīvoju piektā tramvaja galpunktā, un es ar meitenēm varu sarunāt, noņem to piecinīku, uzliek jēgers un es līdz operē divos vagonos. Tagad vairs nebūs smieklīgi. Es atbildēju uz telefonu zvanu, kurš man ir nepazīstams. Es sēdēju, bija brīvdiena, un sieviete teica, ka viņai ļoti liels lūgums ir. Vai es varētu nodziedāt Ave Mariju viņas mātes bērēs? Es saku, vai, kundze, es nedziedu bērēs. Jūs esat manai mammai. Mīļākais dziedātājs, es jūs ļoti lūdzu, nodziediet Ave Mariju. Es saku, es to nevarēšu. Un kur tas man tā kā būtu jādzied? Krematorijā. Ja man tā lūdzu un vēl, saku, nu labi, kad tās bērs ir? Nu, pagaidām mēs vēl nezinām. Ka varbūt mēs varam sarunāt, kad es aizbraucu pie jūsu mammītes un nodziedu pie gultas, noglāstu roku, kalvu. Tā laikam nederēs. Viņiem bija svarīgi, lai es dziedātu krematorijā. Lai visi to redz. Par šo es ļoti daudz domāju. Īpaši daudz es domāju, kad es lidoju. Vakar es atlidoju, es lidoju 17 stundas. Un tad, kad es aizvedu savu omu pirmo reizi ceļojumā, 65 gados viņa lidoja lidmašīnā, un viņa paprasīja. Ja mēs esam tagad debesīs un lidojam, tad kas ir apakšā? Un kas ir vēl augstāk? Es ļoti daudz, ko izdomāju lidmašīnā. Marks Tvens teica, ka cilvēkam ir divas laimīgas dienas mūžā. Pirmā diena, tad, kad viņš ir piedzimis, un otrā diena, tad, kad viņš sapratis, kāpēc es esmu piedzimis. Es to novēlu ik katram padomāt, vienmēr pateikt labrīt, pateikt labu nakti, pateikt paldies, jo to gaida visi cilvēki. Palīdzēt vājākajiem un būt iecietīgākiem pret citādākiem cilvēkiem. Mana pirmā lielā intervija bija ļoti, ļoti sen. Žurnālā Pastaiga un tās nosaukums bija kaut kā tā. Lai tā būtu, un arī šodien par savu stāstīto, jums es saku kaut kā tā. Paldies!